Re! Viss ēters ir te! Talsos plāno jauna depo būvniecība glābējiem un ātrējai palīdzībai. Būvniecībā izvēlētajās zemes gabalā pēc savas iniciatīvas bijusī Talsu daļdārzniece 30 gadus stādījusi vērtīgus kokus. Novada centrā būs jālēm par gandrīz 200 koku likteni. Jūdas koks, sniegpārsliņu koks, tulpju koks, minta metu zāli vienu aiz otru sauc īpašos kokus teritorijā. To šeit ir gandrīz 200. Pēdējais iestādīts vien šo pavasaru un ieceras bija arī nākamajam gadam. Te ir tādi parasti koki, nav neviens. Te ir visi īpaši vai nu sugas vai formas dažādu koku savāktas ir. Jo es tiešām biju nodomājis, ka es te veidošu dendroloģisko parku un tas sapnis man tāds bija, bet nu tas sapnis tagad ir izgaiss. Depo paredzētais zemes gabals nav oficiāls dendroloģiskais parks un Inta Metuzāle šeit visu veikusi pēc savas iniciatīvas. Jaunajā depo ēkā atradīsies gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, gan neatliekamā medicīniskā palīdzība un citas iekšlietu ministrijas struktūras. Meklēt arī citi zemes gabali, taču tieši šis dienestiem ļaus ātrāk reaģēt uz izsaukumiem, kurā izšķirošas ir minūtes. Īpaši šādos lielajos katastrofu pārvaldības centros, kā plānots ir Talsos, piemēram, PMLP valsts policijas iecirkņi arī ir paredzēti šajā ēkā, un, protams, viņiem būtu jābūt ērti pieejamiem arī ar sabiedrisko transportu. Šobrīd ir rasts kompromiss, ka, ja būs nepieciešams, daļu koku varēs nozāģēt, citus izrakt un pārvietot vainu teritorijā apjauno depo, vai kā vēlētos daļdārzniece daļu koku uzdāvināt citiem novada parkiem. Arboristi atzīst, ka koku arī izmēros lielu, pārstādīšana patiešām ir iespējama. Mazākiem kociņiem, kā šeit redzamie, ar lāpstiņu. Bišķi lielākiem ir saucamās gaisa lāpstas, kas jau ar gaisu strādā. Lielākiem kokiem ir jau tehnika ar tādām speciālām dakšām lāpstām, kas viņu jau no visām pusēm apņem un viņu arī pārvietojot tādā veidā pārstāda. Saprotot to, ka tas ir cilvēku mūžu un darbs, kur ir ieguldīta sirds, nu, mums ir jābūt savstarpējā tādā labā komunikācijā, es gribētu teikt, savstarpējā sapratnē un cieņā vienam pret otru, un tieši tāpēc mēs meklējam šos labākos risinājumus. Lai gan depo būvniecība ātrākais varētu sākties vien nākamā gada beigās vai 2023. Gadā, tomēr daļdārzniece ļoti cer, ka koku pārstādīšana sāksies jau nākamajā pavasarī, jo sava cienījamā vecuma dēļ viņa pati gribētu paspēt būt klātesoša. Kad tie koki būs izņemti, tad jau man tikai tā īsta sirds sāks sāpēt. Tas jau vēl ir viss priekšā. Tagad es tik tā domāju un uztraucos, ka tā nu ir iznācis, bet vēl jau viss lielais pārdzīvojums būs, kas sāks tos kokus raktārā. Latvijā paredzēta vēl vairāku jaunu depo būvniecību, bet Talsos tas būs viens no lielākajiem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grēnevicis, Terēza Matesone, TV9 pakā.